Čau! Sveiki sveicināti mūsu kanālā! Esam atpakaļ ar jaunu video. Šodien mēs nebūsim vienas, bet būsim kopā ar grupu Bekārs. Mēs dosimies šodien uz koncertu. Un mums vajag viņa palīdzību, jo mums ir tikai pusi sejums krāsot. Viņam būs uzdevums atkārtot mūsu daļo make-upu uz labas puses. Un tad redzēsim, kā viņam tas izdosies. Un būs viņam dots laiks 15 minūtes? Jā, laikam būs gan viena puse. Tad jūs redzēsiet beigās rezultātus. Un tad jūs varēsiet arī novērtēt. Varbūt izvēlēties, kurš jums vislabāk patika un kurš labāk izdevās. Bekari ir 4, mēs esam 4. Mēs izlozēsim pārus, 4 pārus. Kā mēs laiksim izlozi? Man šie puiši. Jā, pilotāra mūsu vārds. Labi, Armen? Mēs visi taisam kopā? Ne. Kuru lai es ņemu? Kristīna. Patrīša. Patrīča. O, mani Signija. Jā. Kā jūties vispār? Tu esi confident par šo? Es esmu reāli, es esmu pilnīgi gatavs. Es kaut ko tādu jau darīs. Nē, bet es esmu gatavs. Kas ir tas tāds? Jā. Ā, kontūrs, gan jau. Nebūs fobi. Spaidu. Varam sākt? Tad vēl aizsāk. Ak, Dievs, esmu satraukts. Mēs nedrīkstam uzdot jautājumus. Es nedrīkstam uzdot jautājumus. Jā, neko tu sāks. Es pat lasu, ka ir produkts. Jā, es arī lasu. Tas ir kaut kāds hydrating jelly primer. Gribu dēt? Tāņš liekas, kas jums pirms ir jāizdara? Sākumā ar šo švām ir jānosmē vēsēji. Man liekas, diezgan pērnēšanās. Nesatot, es jums atcipus jādara. Kāpēc tev nav neviena pulvera? Es tā kā gušām, kas es eju. Tur kaut kas tiek? Bet nav? Es esmu ļoti nosnocēt. Nē, patiesībā ir labi. Pagaidu, viņš kaut ko dara? Sprūdiem. Kur palika tas? Kur ir tas, ko uzacīs liek? Nē, ka es kaut ko uzacīs. Es gan nevis ir labot. Kas ir konsīvers? Kristi? Es zinu, ka tas ir jāliek. Tas ir, ko liek lūpam, jā? Jā, tu liec lūpam šo. Es esmu very confused. Es esmu excited. Šitas būs... Tas būs sarši. Es ar šīro varu paņemt to? Tas ir tikai jautājums, lai es nesaboju jāju kaut ko. Drīt. Paņem to paliku kaut ko. Kuru? To, kurš vēl tu mēs atvēru. Šitā? Tu saki, es tev izbrauk jau kaut ko. Labi. Bet nekrāsojās vispār. Šķi, labāks ir šo. Es paskatu no otrā pusē. Saņemies uzvārts, bet tāds pa strīpā. Apsaistēsi. Otrā pusē nav tāds skatīts. Es jau neko kļūtu. Viņš uzzīmēs otrā pusē arī. Pagnēt, šobrīd tas ir suns. Es nesaku, man būs labāk. Pēc tam būs balsošana par to, kuram ir... Otra puse ir sanākusi vislīdzīgākā. Es domāju, man noteikti tās vienādā pusē. Teorētiski es varētu vienkārši uzzīmēt to kaķi arī otrā pusē. Būtu diezgan līdzīgi. Nu. Pagi viena puse. Tu pagi nedod zobs. Tā bez tās acis. Es tev šitā. Par to? Jā. Nos rabā rokā tur to. Labi, tu. Nos nedod zobs. Mums ir 4 minūtes. Es varu šī to otiņu. Kaut kas pietrūkst. Var ņemt pie mums ir brūks. Nē, patrīkās. Bet reāli ir gan rīz. Tas laik. Jā, neko tu mēģi tur izdarīt. Man liekas, ir reāli. Tad es uztaisīju citās. Nu labi, vispār izstāst tu kā reāli pieņemu. Jā. Man šķiet, ka tu labi izskatījies, Kristīna. Paldies! Šiem pavadīju vairāk, lai pirms kaut kā pārstīt. Cik ir minūte, jā. Droši, ja kādam vajag uzkrāsot kādreiz? Uz izlaidumiem vai uz... Trīs.
citiem pasākumiem. Settings pret. Tagad būs klausapie. Ak, man stīl! Wow, man šķiet, ka man jāņem piemērs no šī. Jo, man liekas, ka divi kaķi būtu. Slaidies ir būt izdēt no viņa. Šis būs jauki. Tas tikai nekāds. Tā būs kā pie šīm notot. O, jā. Smuk, tās skrūpstas labākās. Jā, man atšķēs. Apvienāt savu darbu. Drīk, ne, tā kā, stundālis ir tik labs. Jā. Tas skrūpst redzi. Var. Tas tikai nav salgas. Tas ir make-upā. Vienu lietu. Jā, reksēs? Jā. Izstāsts, ka šos divus vispār nesizmantojies. Tā kā tos mēs izslēdzim. Jā, šis varētu būt tas. Ko darē? Ko tu skatījies? Zaļš? Pagiet, nu lai. Tu esi būt daudz. Tev kaut kas zaļš uzsējis? Nezinu. Kāpēc viņš ir uz galda? Ā, viņš nav zaļš. Ko? Es jau nosacījums. Līdz jau pabeigšu. Tas ir realistis. Oi, nē. Šķiet šeit. Ir vēl tās līnijas. Jūs ziniet? Nē, kaut kur. Tā kā, kaut kur te ir kaut kas. Nē, viņi nespīt zilēt, bet zinīgi, ko lai izdara, lai nespīt. To vērtu, kur viņi teica, ka to tas ir tas prikas. Šitas? Viss mācīt. Nē, viss mācīt. Vai šķiet, es neuzliku. Nē, to ir sarmanti. Tā balta porta. Ir kaut kas tāds mainis tāds. Tu vēl bijis Lūdzu, nesaģi man pēc tam. Jā? Bet varētu paskatīt. Ej, tu nojas, man labi sanāk, bet var redzēt, kas vēl tur man liekas šitas krāmas. A cik tālu jāiet make-up un vispār? Kā klasarīt? Šitā tā tikai uzaugtāk divas līnijas. Ā, jā, es redzēju. Šitais ir sajā. Tas ir, man liekas, sajā. Tas ir līnijā lauta, var redzēt tos līnijas. Nē, kas man dod kaut kādu? Dzeltenu. Kā līnija ir? Es ka perfekti. Nē, viņš pa daudz. Un tāds ir, ka man vienkārši ir tāds ir slampi. Nu, attālā viss ir tāds labāk. Kā lai es to lēnā notīru? Es varbūt var pārtrēst pāri viņam šo te nakcu. Tas visu labāk. Aiz var, dzēžu. Pārējais tu neuzliki vēl kontūrus aiz. Kas tās tāds ir? Kur viņas atrodas? Sejas kontūrs? Man arī tāds ir. Kaķi? Nē. Var pakaļ. Un reāli pats kopā. Man liekas, man ļoti labi sanāk. Tā kā piekrīt. Es arī piekrīt. Otra puse. Evo mēģas, un mēs varam otru pusi labot. Jā, tas jau pamēģināt. Tas jau netiešām to izdarīju. Jā. Nu tad vēl. Saizmirs. Ok, tad bija eyebrows rakstīts taču. Čista. Ko es daru? Es neizdomāju par to. Kaut kā flomīši ir? Vienīgās kropsas tur, tas ir ļoti labi. Mums nav izvēles. Ā, vai vēl? Nē, nav. Pak viņa ir zaļa, kordēja ir zīmuls. Vai nē? Tu reicēji, viņa ir zaļa? Kas? Tas kropsas tur. Jep. Ā, mazliet. Ā, viņa neizskatās zaļa, kad mazliet. Ā, kas tas ir? Tas ir Darina? Tu vari visu labot vai sabojāt? Es jau sabojāt pārbojāt. Nē, tu vari bojāt vēl. Pamēģini izbojāt tikai vēl. Arman. Jā, ok. Ale Arne, mutē pērbis. Nē, pārējais. Tas ir vispār krāspoks. Jā, neskrūt, ko viņš zīmē. Es esmu saprotis. Man liekas, tas pacientēs. Nu, vajag parakst. Nē, es viņu cekundē. Divi, viens. O, nē, tā skaņa. Tā patīk? Nē. Es šokā! Tā ir paskastīta bija. Jā, man bija tiešām tā, ka tu biji tas liners jātais. Man sākumā bija diezgan labi, pēc tam bija lēna. Jā, bet nav mēs tik slikti, kā es domāju. Man nekās man būs visas melnas akas. Man gan arī ir normāli. Tā kā, ja izdara tā. Tu būs baigi balēt. Pārēj. Izskatās, ka cilvēks skrien ar nāzi rokās. Nē, tas ir paskastīta. Tas ir cilvēks.
Drīkst? Es tev dodu 9 no 10. Yes! Yes! Kristīnas atriebība. Ļoti skaisti. Čau, mēs joprojām esam šeit, grupa Kamīlien un grupa Bekars. Un 4. novembrī mēs Befa, vai ne? Jā. Befa kopā kāpsim uz skatuves festivālā Bielas 2019. Būs mērā forši. Reāls jautājums, šo varēšu noņemt nost? Reāls jautājums, vai es varēšu noņemt nost? Tā īsti nedrīkst, šī jau nekur likt reāli, come on. Drīkst notikt vienkārši.